same. Hope that you feel the same. Mani sauc Andris. Šodienas stāsts būs par manu nelielo autoprojektiņu. Viss sākās kā tāds joks, kad man draugs atsūtīja saiti uz tiesu izpildītāja izsoli, kurā tika piedāvāts Ferrari 456. Pirmā brīdī tas šķiet kā joks, bet tomēr es sāku par šo auto vairāk meklēt informāciju un bija diezgan daudz lietas, kas man šķita tādas ievērības cienīgas. Pirmkārt jau tas ir samērā rets modelis pat pēc Ferrari standartiem, jo kopumā visās versijās ir saražot tikai 3289 gabali. Un no tiem tikai pusē ir iekārojamā manuālā ātrumkārba. Vēl, kas šim auto ir iespaidīgi, tas tomēr ir V12 modelis, un viņam ir 442 zirgspēki, kas pat šodien 25 gadus vēlāk ir, manuprāt, diezgan iespaidīgs cipars. Brīdī, kad auto iznāca, tas bija ātrākais četrvietīgais auto pasaulē ar savu 302 km/h maksimālo ātrumu. Vēl kas noteikti šķita forši, ka tas ir būtībā pēdējais Ferrari modelis, kur pats Enzo ir pielicis izstrādes procesā savu roku. Pats modelis gan reāli ražošanā nonāca jau pēc viņa nāves, bet tomēr tas ir pēdējais, kuram ir lielā meistara pieskāriens. Vēl, kas nav mazsvarīgi, automašīnai ir 4 vietas, kas varbūt ir nedaudz netipiski priekš Ferrari, bet tas ir diezgan būtiski man, jo tas nozīmē, ka es varu vecāko bērnu aizvest uz skolu, jaunākos bērnu dārzu, un mums visiem principā pietiek vieta. Apskatot auto klātienē, pirmais iespējas nebija pārlieku labs, jo automašīna 7 gadus nebija braukta. Tāpat tās nebija īsti iespēja viņu tādā sakarīgā veidā diagnosticēt, bija vienkārši iespēja viņu apskatīt. Iedarbināt arī nebija iespēja, jo automašīnai nebija jau vairs saulēcīgi nomainīts zobsiksnis un bija risks, ka mēģinot viņu iedarbināt, tās varētu pārplīst. Tātad, varēja vizuāli apskatīt, bet tas arī viss. Vēl kas automašīnai trūka šoferu pusē loks ar pacēlāju mehānismu. Un, salons arī bija vizuāli pieputējis, un tas kopējo tēlam droši vien ļoti nepalīdzēja. Tomēr lēnām sāku vākt informāciju, cik varētu izmaksāt konkrēto rezerves daļu, sagādāšana. Tāpatās arī savam jau ilgadējiem meistaram Aivaram aizsūtīja jautājumu, vai viņš būtu gatavs uzņemties šī te projekta realizāciju. Viņam arī sākotnēji tas šķita viņš bija nedaudz skeptisks, arī ar zināmiem varbūt aizspriedumiem pret itāļu autoražotājiem. Taču papētot nopietnāk, principā secinājām, ka nekas pārcilvēcīgs tajā visā nav. Galvenais riska faktors, protams, ir rezerves daļu pieejamība, ņemot vērā, ka automašīna ir saražota ļoti nelielā skaitā. Balstoties šo informāciju, tad arī tika pieņemts lēmums, ka ir jāmēģina piedalīties šajā izsolē. Tas, kas notika pa vidu, ir, ka masu mēdī pamanīja, ka šāda automašīna tiek piedāvāta pārdošanā, un arī Delfos jau parādījās raksts par to, ka būs šāda izsole. Rezultātā izsole izvērtās diezgan bagātīgi apmeklēta, jo piedalījās 28 solītāji, kas, manuprāt, ir diezgan liels skaitlis. Visi šie cilvēki satilpa vienā fiziski klātienē viena tiesa izpildītāja kabinetā, un tad klātienē viens otru pārsolīja, kas pats par sevi man šķita diezgan tāds jautrs process. Lai kā, sanāca, ka es šo te izsoli vinēju ar sev uzstādīto maksimālo likmi. Droši vien es būtu vēlējies to automašīnu iegādāties lētāk, bet tomēr šādas iespējas droši vien ir tikai vienreiz dzīvē, tāpēc es nospriedu, ka tas tomēr ir saprātīga lieta, ko darīt. Tad jau pēc izsoles sākās tāds 2 mēnešu droši vien tukšuma periods, kura laikā mēģināja sagādāt visas tās rezerves daļas, kas ir vajadzīgas, lai varētu sākt automašīnas piedarbināšanu. Tādā ziņā, ka tur zobsiksnas, spriegotāji, skrituļi, ūdenssūknis, termostats, akumulators, visi tehniskie šķidrumi, viss, kas ir vajadzīgs, lai varētu pirmo reizi tā drošā veidā viņu piedarbināt. Vienlaiks tas bija tāds neskaidrākais periods, un droši vien 2 mēnešus, kad skatoties uz to nosacīto lūzni, bija zināms šaubas, vai tas bija prātīgs lēmums. Bet pēc 2 mēnešu sākām visas lietas darīt, un automašīnu piestartējām, dzinējs strādāja burvīgi, bez nekādām liekām skaņām, un tas arī deva to pārliecību, kad ejam uz priekšu, un tad jau sekoja nākošie detaļu pasūtījumi, un darījām visu, kas ir nepieciešams. Kas varbūt interesanti, sākotnēji bija bažas par detaļu pieejamību, bet
pārsteidzošā kārtā ļoti daudzas lietas diezgan vienkārši varējām dabūt. Jā, detaļu cenas varbūt nevienmēr patika, bet viņas bija pieejamas tomēr, kas nav maz. Varbūt mazliet interesantāks stāsts ir, kā gāja ar šo te šoferu stiklu. Sāku meklēt viņu un secināju, ka pasaulē ir pieejami trīs eksemplāri šim te šoferu stiklam. Stikls atnāca, bet tā kasta man šķiet tāda mazliet jocīga, kad attaisot vaļā, ka svars ir vienā pusē. Attaisot vaļā secinājām, ka stikls ir saplīsis. Zinot, ka tas ir viens no 3 atrastajiem stikliem pasaulē, tad, protams, sekoja zinām vilšanās. Sekoja arī gara saraksti ar pārdevēju, kurš bija tā kā ļoti nepretīm nākošs sākotnēji, bet par cik darījums tika veikts caur PayPal sistēmu, tad arī pircējiem zinām aizsardzību šajā sakarā. Var sakot, pēc garām diskusijām izrādās, ka pārdevējiem ir vēl viens stikls, un viņš tā kā bija gatavs to atsūtīt, un šoreiz viss veiksmīgi notika arī. Vēl tāds interesants aspekts, ka automašīnā ir hidrauliskā piekara, kur līmeņojās, un bija sūce aizmugurējos amortizatoros, no kuriem tā kā pilēja eļļa. Arī tika meklēts kaut kādi risinājumi, un Ferrari fórumos tika atklāts, ka principā tas veids, kā to problēmu risina, ir nevis iegādājis jauns amortizators, bet esošos aizsūta vienkārši uz Bilsteina rūpnīcu Vācijā, kur viņi veic tiem pilnu restaurāciju, un tad jau atsūta atpakaļ skaistā kastītē pilnīgi kā jauns, tā skaitā ar garantiju. Tas arī tika izdarīts, un pārsteidzošā kārtā tas pilnais cikls aizņēma tikai 17 dienas. Tas ir no nosūtīšanas līdz saņemšanas brīdim. Vēl viena lieta, kas automašīnai bija jādara, bija jāpārvalk priekšējais panelis ar jaunu ādu, jo saulē bija mazliet āda tā saspraigājusi un savilkusies īsāk. Noņemot paneli, atklājās dažādi 90. gadu artefakti. Konkrētāk runājot par drošības sistēmām, atklājās sistēma, kas kaut kādam zaglim iekļūstot auto salonā, to piepilda ar dūmiem. Un, kā tas sistēma izstījās, tur bija tāda smoke mašīna un tāds aizdomīgs maisiņš ar zilu šķidrumu, kuram virsū bija Mortal Kombat logo. Un, var tikai minēt, kas ar to zagli notiek tajā brīdī, kad tā sistēma sāka darboties. Tāpat tās arī bija automašīna izstrādāta ļoti komplicēta sistēma tam laikam ar integrētu mobilo telefonu, kurš trauksmes dažādas paziņojumus sūta kā izziņas. Praktiski tas izskatījās tāds Nokia telefons, kurš pusizrādītā veidā ir integrēts apsardzes sistēmā. Es domāju, ka priekš 90. gadiem tas bija diezgan sarežģīts tāds projektiņš, šī apsardzes sistēma. Tika mainīts un darīts daudz neskaitāmas lietas. Es kopumā Excelī paskatījos, man ir kaut kādas 94 rindas par lietām, kas tika darīts. Bet tāda nosacīta pēdējā bija, kad likās, ka jau viss ir izdarīts. Garākā testdraivā mēs secinājām, ka mašīna tā kā silst vairāk nekā tas būtu nepieciešams. Un tā kā rūpīgāk pētot un skatoties, secinājām, ka radiators diemžēl ir aizaudzis un arī mazliet saburbis vienā vietā, kas tā kā sākotnējā apskatē nebija pamanīts. Izdarot visas šīs iepriekš pieminētās lietas, auto ir arī diezgan sakrīgi lietojams ikdienā, jo šis ir priekš Ferrari ir Gran Turismo modelis, kas ir domāts nevis tādām superagresīvām sporta aktivitātēm, bet tādiem garākiem pārbraucieniem pa Eiropu. Tas nozīmē, ka viņš nav pārmērīgi ciets, nav pārmērīgi skaļš un var būtībā lietot kā ikdienas auto. Tas ir arī tas, ko es mēģinu darīt, kā reizi nedēļā es šo auto mēģinu lietot savām ikdienas lietām. Tāds dabisks jautājums no daudziem ir, kāds tad īsti degvielas patēriņš. Jā, tas ir nedaudz uz lielo pusi, jo pilsētā reāli sanāktu aptuveni 30 litru uz 100 km. Bet labā ziņa tas, ka automašīnai ir 110 litru bāka. Tas nozīmē, ka degvielas uzpilde nav tik bieži un nekādas nepatīkamas asociācijas ar to visu nav. Tā sakrita, ka projekta noslēgums bija tieši tajā dienā, kad man piedzima mans dēls Valters. Jo tieši tajā pašā dienā automašīna iegūst savu tehnisko apskati. Tad jau šķita tikai loģiski, ka dēlu vest mājās no dzimšanas vietas ar Ferrari. Un domāju, šobrīd Valters būs viens no retajiem cilvēkiem pasaulē, kas var teikt, ka pirmā automašīna, kuru viņš ir braucis, ir Ferrari.